Re, viss ēters ir te! Jau vairākas dienas pirms Sklandrauču festivāla saimnieču virtuvēs valda rosība. Divas dienas locījusi raušu apakšiņas, dundadzniece Dace Savicka nu tās pilda. Rudzu miltu apakšiņa, un tad ir kartupeļu kārta, te man ir kartupeļu masa, un augšā ir burkānu kārta. Nu, viņa nevar būt tikai burkāns iekšā un nevar būt samaisīts kopā. Cept var, bet tas vairs nebūs īstais sklandrausis. Dundadzniece priecājas, ka sklandrausis tiek celts īpašā godā, un jau iepriekšējos festivālos to baulītāji paši labprāt izmēģināja spēku sava pirmā rauša locīšanā. Man arī jautri ir, ka skatos, kā bērni tur loca tās apakšas un kā kuram izdodas, bet nu, tur būs krāsniņi, un mēs varēsim izcept rausi, tā kā varēs saņemt savu rausi siltu. Dace Savicka ir leģendārās Dundagas puses cepējas Elmas Zadiņas meita, kura pati cepšanu likusi pie malas. Taču pašā pirmajā sklandraušu festivālā tā iemūžināta fotokadros, kas sestdien būs skatām izstādē Kalna dārzā. Tie mums ir ļoti dārgi un ļoti nozīmīgi, jo atspoguļo pilnīgi visu sklandraušu cepšanas procesu no A līdz Z. Pat paskatoties šos fotoattēlus, jau rodas priekšstats par to, kā tad sklandu rausis vai žogu rausis vai diž rausis cepams. Bet patiesībā jau garšas baudījums ir tikai neliela daļa no festivāla, jo svētki paredzēti visas dienas garumā ar vairākām izstādēm, arī pašā pilī, koncertiem, izrādēm, darbnīcām un pat zaļumballi. Viens no svarīgākajiem koncertiem gaidāms Dundagas baznīcā, kur 163 gadus senas ērģeles spēlēs veltījumu Jāņa Rozentāla altārgleznai, kam aprit 110. Jubileja. Nozīmīgs starps Latvijas sakrālās mākslas kontekstā, jo, lai arī tas nav pirmais un senākais Rozentāla gleznotais altāra darbs, tomēr viņš iezīmē tās pašas kvalitātes, ko iezīmē arī visa Rozentāla glezniecība. Teika par Dundagas baznīcas ērģelēm stāsta, ka tām bijis īpašs taustiņš, kuru nospiežot, līdz dzied divi eņģeļi. Aiz skaudījums meistaram izdurtas acis, bet viņš taustiņu salauzis. Un sagadīšanās pēc šobrīd pirms jubilējas ērģelēm viens taustiņš patiešām pazaudēja saikni ar ērģeļmehānismu. Bet mums rītā ir sarunāts ērģeļmeistara Jāņa Kalniņa vizīte. Mēs ceram, ka tad te koncertā būs tās ērģeles ar to pievienoto eņģeļu klātbūtni. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovics, TV9 pakalni.